atkal viens fēns dzinēja medības. Atkal ciemos citā kolektīvā. Bija ļoti daudz šāvienu, ļoti daudz. Trīs atsitienas es pati dzirdēju. Vīri runā, ka ir aunis, meža cūka, koilis un buciņš vai divi. Nu, viens buciņš, ka man aizmugurē jau tiek apstrādāts. Lapsiņām paliks iekšas. Un buciņš būs tīrs un skaists no gādātas mednieku mājā. Nu, visi savākušies pēc pirmā masta. Šobrīd atrast ir aunis. Jauns neperspektīvs būlis ar maziem redziņiem. Visi joko, šis jau nav motorolers, tādā bērni ķerra. Tā, karabīns, kam ir karabīns? Ja tu esi dzinēji medībās viesos, nekad nezinu, kurā vietā tu nonāksi. Kur tev noliks, cik sarežģīti būs iešana, tagad mēs esam, nezinu, pus kilometru mežā iekšā. Pa baigiem brikšņiem un krūmiem un avenājiem un kazanājiem ir diezgan grūta iešana. Nu, protams, mednieki pateiks, kas ir grūts, bet tie, kas medībās neiet un domā, ka medībās viss ir ļoti viegli un skaisti, un medniekiem ir labi zābaki un forši ieroči un lielas mašīnas un tas viss atrisina, tiem nav taisnība. Ir ļoti grūti ieiet līdz savam numuram dažbrīd, dažbrīd pa ūdeni, dažbrīd pa kaut kādiem brikšņiem drausmīgiem. Piemēram, tās atēnotās jaunaudzes, kur ir izcirsti mazie kociņi, viss jau neviens nenomāca, viņas parasti saliek uz tām šķērsām, un ja tur jāiet cauri, tad ir dimbā. Nu, šobrīd es neapskaužu dzinējus, tāpēc, ka viņiem būs jāšķērso baigais grāvis plūstoši. Un labi, ka viss ir gudri dzinēji un viss ir garajos zābakos, es viņu tāpat tiks pāri. Redz, kāds grāvis te ir. Plūsti diezgan ātri. Diezgan dziļš izskatās, un dzinējiem būs kaut kā jātiek pāri. Nu, nofilmēt es neko nenofilmēju. Tāpēc, ka viņš nāca ļoti ātri. Bet tas ir mans pirmais āļņu būlis. Ej tu nost! Mēģināšu palielināt no šeienas. Reku un guļu skaistulis. Bišķi rokas trīc. Baigais piecīvums. Ej tu nost! Paldies Diānai! Paldies! Nu, tas ir noticis. Pirmo reizi esmu nomedījis Alni. Pirmo reizi. Viņš nāca, es dzirdēju brakšķus, lielus brakšķus, domāju sākumā, ka cūks varbūt nāk. Un viņš vienkārši izskrēja no krūmā ārā. Ar visiem saviem lielajiem ragiem viņš man ienāca tieši, var teikt, mutē, kā mednieks saka. Tieši pretī iznāca ar ko vēl viens šāviens. Vispār šāvien ir. Suņa aizskrēja tālāk strādāt, atnāca, protams, pārbaudīt Alni. Man nācās pāriet pāri tam lielam grāvim, par kuru es tā runāju, ka dzinējiem būs grūti tikt pāri, pati pārskrēja vienā sekundē. Aizgāju piešāt viņu. Nu, man blakus te neviens nav. Tā kā tas salīdzinoši droši bija, man arī nebija nevienam, nu nebija nevienkam parādīt, ka es eju piešāt. Tādēļ es atļāvos paiet tos 7 metrus uz priekšu, lai nemocītos dzīvnieks. Bet tas ir kaut kas fantastisks, man vēl joprojām rokas trīc. Tāpēc, kamēr kustās, es nomedīju pirmo aļņu būli. Pirmo aļņu būli. Wow! Fantastiski! Un lai pamodināt dēgli, lai neuzspied, nu nospied. Dairis var necaut. Nešaut, nešaut. Tajā Dairis zvanišek, viss ceļā saukā, es mēģināšu piešaut. Nu, viņš pazvanīja, pateica, ka ir piešaut. Nē, jo tagad tas saunas, es redzu, nu kur, labi, viss tāds ir paiet tāds brīdis. Nu kā 5 minūtes pagājuši skatos, nē, šis ceļā saukā nūts uz ezeru. Nē, nu tad jāšaut tomēr tanks, uzšaut, nokrīt.
Atnāk suņi, jo kādi tērpējās to, ne, Alnis augšā iet uz Vilnaku. Bet viņš kā nevar saprast, bet es pie lapsiņas biju iešāvs, kā viņš tev. Labi, aplausi Vilnim.